Esiet sveicināti raidījumā Nautika. Šodien turpināsim ceļu no Zviedrijas uz Rīgu ar būru jahtu Akila. Trešā pilnā diena. Startējam no rīta no Mariehamnas, 4 ceļamies un gāžam. Sākums bezvēžu pilnīgs, labierējums starp saliņām. Pukšķinam motoru, viss smuki, bojas, salas daudz. Tiekam ārā no salu bariņa. Sākam jau tā kā atklāt jūru it kā, bet redzu slēgti apkārt visādas akmeņus un pampakus un visu kaut ko. Nav jauniks rāda, ka visādas briesmas visapkārt draud, līdz ar to tad jāuzmanās. Pāris akmeņi, kur roņi sauļojās pa ceļam, vēl visādas smukas lietas. Dodamies, principā maršruts ir plānots finišēt Uto salā, kas tāda maza bijusī militārā saliņa, kurā tagad, kā izlasījām, 40 iedzīvotāji. Tad no atkal kārtējās 50 par kapēkām jūdzes, kuras tad beigās jau pēdējās 2 vai 3 stundas beidzot parādījās vējš, un tad gājām ar burām. Ļoti interesanti tā pienākšana tajā Uto salā starp 2 klintīm vai 2 salām. Tas ir viena maziņa saliņa, tāda klinšaina. Un pienākam, mazs teķīts, viena vieta ir brīva, bet skatāmies, nav ne mūriņa nekā. Un ir otrā pusē it kā steķis ir visa mala brīva. Apējam apakaļ otrā pusē, tur pieskrien. Tas laikam skaitījās Harbor Master, tāda aktīva dāma. Saka, ka te nedrīkst, ka tā esot militārā zona, ka te braukšot kaut kādi tur, nezinu kas. Mums jābrauc apakaļ tur, kur mēs skatījāmies, izrādās mūriņus nav, tāpēc, ka viss parkojās uz ankura. Šodien esam piestājuši Uto ostā. Uto sala. Tā ir militāra sala. Mums neatļauj šeit parkoties, jo šeit parkojās parasti militārie kuģi. Smuki noparkojamies, gājām meklēt peldvietas uz salas un vazāties. Dabojām iekšās no Harbor mistreses par to, ka kaut kur ielīdām ne tur, kur drīkst, jo esot militārā zona, nekur nedrīkstot iet, peldēties nekur nedrīkst, jo viss esot privāts. Beigās aizgājām, atradām viesnīcu, kas pēc cik bija svētdienās viesnīcai brīvdiena, tad viesnīcai pirtiņi bija pie ūdens, un tur varēja nopeldēties. Tā mums beidzās posms no Mariehamnas līdz Uto. Tā, 4. pilnā diena sākas, pamostamies atkal 4, kā parasti, un fiksi atparkojamies, izlēmjam, ka čurāsim, tīrīsim jau jūrā, jo tur bija dušas, nebija uz salas, bija tikai sausās toaletes, tā kā neko baigi nezaudējām. 15 minūtes pēc pamošanās jau esam atparkojušies un jau uzsākam virzīties uz nākamo mērķi Kārdla, Igaunijā. 65 jūdzes jāveic, garākais ceļš, kas mums līdz šim ir bijis. Tā kā, ceram būt laicīgi līdz tumsai galā. Diemžēl atkal vēja nav nemaz, līdz to kurinam motoru. Sanāk tā, ka praktiski pilnīgi taisna līnija visu laiku. Tad bez autopilota ir tam interesanti apstīties, kāds treks ir, cik ir lieli robiņi. Un vislielākie robiņi bija tad, kad pie Igaunijas krastiem parādījās telefonam zonu, tad visi sēdēja, skatījās telefonos un laiva gāja pat, kur gribēja. Tā kā smuki atnācām jau laicīgi uz Kārlu, sagaidīja Kārlā ļoti jauki, sagaida jau tev māju pie piestādes rāda uzreiz jau, kur tev jānoparkojas, palīdz atpaņem galus pretī, viss piesien, viss skaisti. Kārtējā diena, kā man ir kaits jau sajūtas, te neteikšu vairs kura, bet šodien startējam no Kārlas uz Kuivastu. Pēc cik mazāks gabaliņš tikai 40 jūdzes. Tad atļāvāmies pagulēt bišķi ilgāk un startējam 5. Vējš atkal nav sākumā. Izejam klusiņām no ostas un dodamies
tālāk. Pat izdevās pēc kādas stundas uzvilkt buru, un kamēr gājām sanāca austrumu virzienam, tikmēr mums tāds, laikam, dienvidu vējš pūta burā, un toreiz gājām ar buru. Bet tas drīz priekš beidzās, jo bija 90 grādu pagrieziens pa labi uz Muhu salu, un tur jau sākās pilnīgs pretvējš. Ņēmām buru nost un dudinājām tālāk ar motoru. Nekādu sevišķu notikumu pa ceļam nebija, kārtējās atkal brokastis, omlete ar dārzeņiem un tā tālāk visām pa ceļam. Pa ceļam kaut ko papļāpājām, paskatījāmies apkārt, bet jau tik ierasts tāds nīkšanas stāvoklis, ka vienkārši sēž visi un meditē kaut kur lūru gaisā. Šoreiz arī telefonos, jo bija zona pārsvarā visu ceļu kaut kāda, un tad tā tas laiks tika pavadīts. Tā kā, ja tā motori, tad ir tomēr kaut kāds vienmuļums un garlaicība, vai garlaicība, bet tāds trūlums drusku iestājās. Rīt gatavojamies tālāk startēt uz Kurasāri, lai nebūtu tik ātri ceļojums jābeidz, jo varētu rīt arī gāzt uz Roņasalu un parīt mājās, bet izvēlējāmies vēl vienu dienu pieķert klāt. Tā kā rīt uz Kurasāri, parīt Roņasalu un aizparīt mājas. Jā, Tur tie pumpaki jāskat. Divi iet. Tev jāskat. 1,8 viet. Un iet, bet apsies tur visādi. 1,4. Nē. Paviši tur ir diezgan tā kā, teorētiski jau vietēji droši. Te jau ir gaišs, tas nozīmē, ka te pietiek. Jā, bet problēmas ir. Pat šitas ir ok. No. Bet šitie visi sūdi. Bet te var izbraukt cauri. Jā. No. Tāds ir. Droši uzvalkam to rautu stējiem. Paldies, ka skatījāties. Komentējiet, laikojiet, dalieties, abonējiet mūsu kanālu un tiekamies nākamajos sižetos.